Man sirds sāp par vairākām lietām. Viena no tām ir par līdz galam neizmantotajām iespējām, ko pilsēta var sniegt. Infrastruktūra, osta, uzņēmējdarbības attīstības iespējas, turisma, izaugsmes iespējas. Man ir savs redzējums, savs skatījums, kā pacelt turismu pilnīgi citā līmenī, mazinot sezonalitāti un veicinot to, lai turisti šeit pavadītu laiku ilgāku par vienu nakti, bet, teiksim, 2 naktis, 3 naktis. Tāpat man ir redzējums, kā attīstīt uzņēmējdarbību pilnīgi citā līmenī. Tāpat sirds man sāp par nesakārtoto sociālo jomu, sociālajiem jautājumiem. Un ļoti sāp sirds par iedzīvotāju pasivitāti attiecībā uz politiskajiem procesiem, uz vēlēšanām. Tā ir valstiska problēma. Tā nav problēma tikai Ventspilī. Iedzīvotājiem nereti var piezakties doma, ka ko tad es maziņš un pelēks šeit varu paveikt. Es jau neko nevaru ietekmēt. Bet nē, Ventspilnieki, es teikšu tā, tu neesi mazs un pelēks. Tu esi saimnieks savā pilsētā. Tu esi foršs cilvēks ar saviem sapņiem, ar savu redzējumu. Un ir tava balss ļoti svarīga. Ik katra balss ir svarīga. Ventspilnieki, tāpēc es teikšu tā, īsteno savus sapņus, uzdrīksties un dari. Un kad to darīt? Ne jau rītdien, ne jau kaut kad, bet šodien. Jo atceries, ka šodienai atkārtojumu nebūs. Un līdzīgi tas ir arī par 7. jūniju. 7. jūnijam vēlēšanu dienai atkārtojumu nebūs. Un tā ir tava iespēja paust savu viedokli, savu gribu. Atnāc un nobalso šajās vēlēšanās.